Ceļlocītās nodilums, jeb osteoartroze, ir ļoti izplatīta mūsu sabiedrībā. Šo problēmu risina endoprotezēšana. Gribēju izstāstīt citu operācijas veidu – osteotomiju. Šo operāciju veids dr. Sārgals, bet es pastāstīšu operācijas gaitu. Es varu pastāstīt par operācijas būtību. Operēta tika mana mamma, un viņai problēma ar celi. Kā mēs zinām, lielākā daļa problēmas celī ir artroze, kad skrimslis ir nodils. Šeit var redzēt locītavu spraugu, un redzēt, ka vienā pusē locītavu sprauga ir samērā plata, un otrā pusē ir šaura. Tas nozīmē, ka locītavu sprauga ir pilnībā izdilusi. Šādos gadījumos standartizēti mēs liekam endoprotēzi, un pacients pēc tam staigā. Endoprotezēšanas kalpošanas ilgums endoprotēzes ir apmēram 10–15 gadi. Mēs izdomājam tādu operāciju, kas saucās osteotomija, kad kauls tiek pārlausts uz pusēm un tiek nomainīts leņķis. Lai viņu noturētu tajā pareizā pozīcijā, to pārlausto vietu, tāpat kā katru lūzumu jāfiksē speciāli ar skrūvēm. Būs interesants moments, ka ņem ārā plākstu, ja tas ir viens no tiem momentiem. Bērniņš piedzimst. Tad redzat, kā bērniņš piedzimst. Jā, un šodien tā plāksne, ko izņem ārā. Ja? Un var redzēt, ka tā operācija taisīts ar maziem griezumiem. Arī, kad primāri viņi tika taisīti mini-invazīvā tehnikā, ja? Bija uztaisīti 2 mazi griezumi un nevis ādu pāršķelt pilnā garumā. Un šeit var redzēt, šeit jau ir pēc operācijas. Šeit var redzēt to vietu, kur ir pārlausts kauls. Mainoties asīm, visa slodze iet uz veselā skrimšļa rajonu. Un pacienta pēc operācijas var droši staigāt. Un tagad ir pagājuši apmēram 3 gadi, un mēs pieņemam lēmumu izņemt tās konstrukcijas ārā, jo, ja nākotnē viņai kādreiz vajadzēs endoprotezēšanu, tad varēs ielikt arī papildus endoprotēzes. Bet tas operācijas galvenā nozīme ir pagarināt laiku līdz endoprotezēšanai. Varbūt tie 5, varbūt 7, varbūt 10 gadi. Bet tas ir ļoti svarīgi, jo tā mēs vinnējam to laiku pacientam, kad viņš var dzīvot bez endoprotēzes. Viņas jūtās samērā labi, un es domāju, ka pēc tās izņemšanas viņi varēs diezgan ātri atkal sākt staigāt, un viss būs kārtībā. Tas ir dažādas pieejas, kā ārstēt. Var ārstēt klasiski, nomainot, ieliekot mākslīgo locītavu endoprotēzi, vai arī veicot tādu operāciju, kas saucās koriģēšu osteotomiju. Viņi dara samērā reti valstī, ja? Jo daudziem ir, protams, vienkāršāk ielikt endoprotēzi, bet ja mēs tomēr ejam saviem riskiem, ja, tad var dabūt ilgtermiņā diezgan labus rezultātus, bet tur jāsaprot viens mirklis, tur nedrīkst palaist garām. Ja locītava ir pilnīgi izdilus, tad, protams, šai operācijai vairs nav nozīmes. Var tikai tad, ja viena no locītavas malām ir pietiekami laba, uz kuras var balstīties. Nākamajā video mēs veiksim operāciju jaunai sievietei ar sāpēm mugurā un labajā kājā, kā arī analizēsim viņas magnētisko rezonanci. Ar jums kopā Āgars Mērtens.